Re, viss ēters ir te! Balss, kokle un ģitāra. Ar tik vienkāršu un vienlaikus emocionāli uzrunājošu kopskaņu šovakar mazajā ģildē tiks pieminēti 25. Marta upuri. Muzicēs Anta Eņģele un Laima Jansone radot īpašu atmosfēru un apliecinot mīlestību pret dzimteni. Mums ir jābūt drosmīgiem un mums ir reizēm jāieskatās tajās tādās, varbūt arī smagākās lapas pusēs, bet mans subjektīvais svēlējums būtu mums visiem kopā to apzināties kā spēku, nevis kā varbūt tādas smagas atmiņas, bet to smagumu mazliet pārvērst un izvērst savādāk. Koncertā līdzās Laimas Jansones oriģināla mūzikai un improvizācijām skanēs arī Imanta Kalniņa un citu komponistu melodijas. Būs arī latviešu tautas dziesmas. Tautas dziesmām ir viena ļoti skaista īpašība. Mēs varam visu dziedāt kopā un kopā sajust arī to savstarpējo saikni, un ja kāds ir bēdīgāks, viņš kļūst priecīgāks, ja kāds ir kaut kur attālināti šajā brīdī, viņš vienalga var dziedāt līdzi. Tāpēc jau mēs te esam, lai pielāgotos visu laiku tam, kas uz tās zemes notiek. Šitais ir atkal tāds, nu, var teikt, pārbaudījums, man liekas, tiem, kas to uzdrošinās darīt. Tīpaši, ja tu izē viens pret vienu, kameras priekšā, nu, kaut kādu ilgāku brīdi, pusotru vai divas stundas, mēģina noturēt publiku, jā. Mākslinieces atzīst, ka šajā laikā jo īpaši nepieciešama māksla un mūzika, kas ir mūsu garīgā barība. Ir jau tas sens teiciens, ka māksla izglābs pasauli. Un tad šobrīd man ir tāda sajūta, ka māksla, mūzika, ka viņi izglābs cilvēku psihisko stāvokli, ka varbūt, ka viņi varbūt uz kaut kādu brīdi tas viņiem ļauj nokļūt atpakaļ kaut kādā citā realitātē, varbūt kaut kādā, kas viņiem pietrūks. Bezmaksas koncertu pulksteni 7:00 vakarā būs iespējams skatīties mazās ģildes interneta vietnē un Facebook kontā. Anete Ašmane, Edgars Bite, Latvijas televīzija.